Psihologa palīdzība nepieciešama arī karavīriem, varbūt pat jo īpaši vajadzīga. Traumatisks ir ne tikai pats karš, karavīram traumatiska varbūt arī atgriešanās civilajā vidē. Ukrainā, Zaporižjā, tikāmies ar kara psihologi. Toreiz aprīlī viņa tikko kā pirms pāris dienām bija atgriezusies no kārtējā brauciena uz fronti, ko darījusi jau 8 gadus. Это наш волонтёрский дом, наш волонтёрский центр «Солдатский привал», который образовался в 6 ноября. Šis ir mūsu brīvprātīgo mājas centrs, karavīru apmetne, atpūtas vieta. Tas izveidojās 2015. Gada 6. novembrī. Līdz tam daži ļoti attālināti līdzīgi centri jau bija Kīvā, Odesā, Harkivā, Dnipro, Mikolaivā, bet tie bija tādi dzelzceļa stacijā norobežoti sektori. Tur bija soliņi, tēju varēja padzert, varēja pagaidīt vilcienu. Tā naši volontiori apnaružili na vokzāli, sidēšimi tam na palu, na karimāķi, kad mūsu brīvprātīgie stacijā redzēja vienkārši uz grīdas snauduļojošus karavīrus, sapratām, ka tā nedrīkst būt. Aizstāvim ir jābūt pabarotam, tādam, kas pēc iespējas atpūties un tonusā. Vērsāmies pie mūsu apgabala varas iestādēm. Šī ēka bija pamesta, agrāk te bija milicijas nodaļa. Atjaunojām. Оно было разрушено, так, ну, не разрушено, заброшено. Здесь раньше было линейное отделение милиции. Его восстановили. Тут может остаться, да. Un te var palikt, pārnakšņot. Ребята, которые ехали с фронта на фронт, волонтёры, которые помогали из других городов проезжали проездом. Puiši, kas pārbrauc no frontes uz fronti, brīvprātīgie, kas palīdz no citām pilsētām atbrauc, karavīru ģimenes. Brīvprātīgie no citām valstīm, žurnālisti. Kādā brīdī sapratām, ka vietas mums nepietiek, jo ir tikai 3 istabas, matrači, saliekamās gultas vienkārši koridoros stāvēja. Puiši atpūtās. Некоторые, вы знаете, для меня был тогда шок, когда хлопцы приехали в нашу. Man tad bija šoks, kad puiši atbrauca un mums te karstais ūdens, veļas mašīna, duša, var izgludināt drēbes, mierīgi paēst. Un viņi nāca ārā ar asarām acīs. Jautāju, kas tad noticis, kas nav tā? А что случилось? Что не так? Что произошло? У вас есть горячая вода? Un viņi, jums ir karstais ūdens un balta gultasveļa. Un tajā brīdī arī mums sākās vērtību pārvērtēšana, ka elementāras lietas, ko pat neievēro, cik ļoti tās var būt svarīgas un cik ļoti palīdz atbalstīt. Un tālāk jau sākām reku apaudzēt ar karogiem, uzšuvēm, fotogrāfijām. То есть, насколько они помогают поддержать. Ну, а дальше мы стали обрастать вот флагами, шевронами, фотографиями. Kara sākumā puiši gāja frontē ar maziem podziņu telefoniem un saglabājot kontaktos, daudz burtu nevarēja ierakstīt. Ielīda īsais vārds – Ļusi. Un no vārda psihologs – psih. Tādēļ daudziem telefonos tā arī esmu ierakstīta – Ļusi, psih. По образованию детский психолог. Но за эти 8 лет, ну, меня стали называть военным психологом, потому что я работаю именно с военными. Vispār esmu bērnu psihologi, bet šajos 8 gados mani sāka saukt par kara psihologi, jo strādāju tieši ar karavīriem, ar viņu ģimenēm, vadu bojā gājušo bērs. Bet mani palīdzība kā tāda vajadzīga, kad puiši atnāk uz šejieni. Tur ierakumos tas vairāk ir atbalsts, uzklausīšana, jo ir ļoti grūti pārdzīvot biedru zaudējumus. И когда ты сегодня ещё утром пил кофе со своим другом, Kad vēl šorīt ar savu draugu dzēru kafiju, bet pusdienlaikā viņa jau vairs nav, tad puišiem tā ir trauma, kā jebkuram normālam dzīvam cilvēkam. Tad vajadzīgs atbalsts skaidrot, kas un kāpēc. Ir tāds jēdziens – izdzīvojušā vaina. Proti, kāpēc es izdzīvoju, bet kāpēc viņš gāja bojām? Tā nedrīkst būt, es varēju izdarīt to un to. Tad cilvēkam paskaidrot, rīkojies tajā situācijā un apstākļos, kāda bija tajā brīdī. Ja tu zinātu, kas būtu, tad tu varētu darīt to un to, bet tās ir fantāzijas. Fantāzijas ir labas, bet ne šajos gadījumos. Cilvēks jāatgriež tajos notikumos un situācijā, lai viņš izanalizētu, lai saprastu, ka tajā brīdī izdarīja visu, ko varēja. Lai noņemtu šo vainas apziņu, tad cilvēkam vieglāk atgūties. Oh.
Мы помогаем, мы отсюда ездим на фронт, мы здесь собираемся, здесь пакуемся. Palīdzam un no šejienes braucam uz fronti, šeit pakojamies. Pagaidām tik labājas lietas, kas varbūt nepieciešamas. Dažkārt pie mums cauri brauc cilvēki ar bērniem, tādēļ mums ir autiņu krājumi. Armijā arī meitenes dienē, tādēļ viņām ir higiēnas preces. Elementāras lietas kā tualetes papīrs, arī to uz lauka nekur nedabūsi, bet tas ir vajadzīgs. Elementārnie vieši, tikai kā tualetnē bumaga, jo tūžu v poli vzēt niegdē, no anā tūžu nužnā. Frontē, kā sakām, ir stabili. Stabilna strīlē? Stabili šauj. Tam strīlējot bolie abilna. Tur šauj bagātīgāk, šauj ar visiem kalibriem un pamatā nepārtraukti. Kā tagad jau visur Ukrainā, šauj ne tikai pa militāriem objektiem, bet arī pa mierīgām pilsētām. Vietām, kur cilvēki jau sākuši aizmirst, kas ir karš, nu viņiem, diemžēl, atgādināja. Tiem miestām, v kuriem už ļudi načali zabūvāt, što takoja vajna, tiem, k sažalēņu, napomnili. Pazavčerā mēs vērnulies. Aizvakar atgriezāmies no frontes un netālu no mums sprāga. Mašīna vairākas reizes palēcās. Beigās izrādījās, ka principā tas bija tālu, kādi 800 metri no mums. Bet var iedomāties, kā drēb zeme, kad tas notiek tuvāk. Можно просто представить, как дрожит земля, когда это приходит ближе. Настрой у всех довольно боевой, то есть они мотивированы. Мотивация у нас Noskaņojums visiem ir gan kaujiniecisks, viņi ir motivēti. Mūsu cilvēku motivācija ir reāla, tā ir vienkārši tāda melnzemīga. Sava māja, sava zeme, sava ģimene, savs. Mums svešu nevajag. Ļoti bieži dzirdu, ka lūk, ja Krievija mums nebūtu uzbrukusi, mēs izdarītu pirmo triecienu, mēs uzbruktu. Mēs to nedarījām 8 gadus un arī pirms tam to nedarījām. Mēs stāvējām savas valsts robežās, nodarbojāmies ar savām lietām. Mēs mīlējām, arām zemi, strādājām, mācījāmies, audzinājām savus bērnus. Mums nebija vajadzības kaut kur skriet un kaut ko ieņemt. Atnāca pie mums ar tankiem. Mēs vienmēr priecājāmies par ciemiņiem, bet bez ieročiem. Cilvēki, kas pieraduši ārt zemi, par to rūpēties, viņi nav kareivīgi, bet ja viņus aizskars, viņi kausies gan dakšām, gan traktoriem un burkām ar gurķiem un kailām rokām. Они защищают свою землю. Viņi aizsargā savu zemi, vienība Azov, profesionāļi, jebkurā jomā jāstrādā profesionāļiem. Un šie puiši zina, prot un saprot, kāpēc. Viņus daudz lamājuši par viņu lāpu gājieniem kaut kādu atribūtiku, bet uguni var pielietot dažādi. Tā var būt gaisma, tas var būt pavārts un tas var būt arī uguns, kas izsvēpēs tos, kas mūsu zemē atnākuši ar ieročiem. Tagad viņiem ir ļoti grūti, nav vienkārši. Turam īkšķus, lūdzamies, kā nu kurš māk, lai viņi izdzīvotu, atgrieztos. Zinu tikai to, ko viņi visi saka. Mēs stāvēsim līdz pēdējam. Mēs savu zemi neatdosim. Cerēsim, ka viņi atgriezīsies. Ļoti daudz draugu, daudz paziņu. Viņi visi vienkārši ir ļoti cienījami cilvēki. Как правило, адаптация к войне, она идёт быстрее. Parasti pielāgošanās adaptācija karam notiek ātrāk, jo ātri nostrādā pašsaglabāšanās instinkts. Ja cilvēks grib izdzīvot, viņš piemērojas zināmiem kara nosacījumiem. Viņš jau pēc skaņas zina, vai raķeta lido uz viņu vai prom. Zina, cik sekundžu laika, lai paslēptos. Zina, ka vajag, kur nolīst vai atrast kādu bedrīti. Šis process notiek ātri. Līdzīgi kā, kad cilvēka organisms inficējas. Inficēšanās notiek ātri, bet atvesaļošanās prasa ilgāku laiku. Adrenalīna un mobilizējošu apstākļu iespaidā karā organisms turas, un turas arī psihe. Kad cilvēks no ierakumiem nonāk mierīgā vidē, viņam nav ieroču, viņam nav ar ko aizsargāties. Tas jau viens psiholoģiskais ķeksītis. Viņam nav biedru sardzē, kas apsargā perimetru. Tās jau vēl vienas briesmas.
Vairs nav, ka viss ir pa rokai, kā pieredis, ka zina visu teritoriju. Apkārt ir vairāk cilvēku, kurus viņš nepazīst un nezina, ko no viņiem sagaidīt. Un tā izrādās, ka šeit viņam draudu ir vairāk. Ему нечем защищаться, это психологическая такая галочка. Где-то тень мелькнула. Это может быть опасность. Kaut kur ēna pavīdēja, tās var būt briesmas. Kaut kur pēkšņi skaņa, tās var būt briesmas. Visas šīs nianses jāsabalansē. Viņš jānoved pie izpratnes, kas tas ir, no kurienes, bīstami vai nav bīstami. Откуда это опасно, не опасно. Война – это черно-белый мир, где черное, чужое, белое свое. Karš tā ir melnbalta pasaule, kur melnais ir svešais, bet baltais savējais. Bet prom no frontes tā pasaule, kurā ir ļoti daudz nokrāsu un tu nezini, kura no tām ir droša un kura bīstama. Ļoti daudz karavīri pēc atgriešanās no frontes baidās no zaļumiem, krūmiem, kokiem, augstas zāles, jo tur var slēpties briesmas, tur var būt lamatas, mīnas, vēl kas. И вот эти моменты, пока он их не переживёт, пока он их не переработает, Un šīs lietas, kamēr tās nepārdzīvos, nepārstrādās, tās uztur saspringumu, stresu pastāvīgs gatavības stāvokli. Tādēļ vienkāršie cilvēki to bieži nesaprot. Они иногда очень часто этого не понимают. Ну даже просто куст. Tas taču ir vienkārši krūms, labi. Tur vienkārši kaut kas nočubinājās. Bet karavīram tas jau ieskandina citādu zvaniņus. Это совсем другие значки такие. Поэтому, приходя сюда, организм потихонечку расслабляется. Tādēļ atnākot šeit, organisms pamazām atslābinās un vienlaikus izlien kādas slimības. Sirds problēmas, onkoloģija, stomatoloģija, psihas darbības traucējumi. Какие-то сбои в работе психики. После фронта ребята некоторые начинают сыпаться, но Jā, pēc frontes daži puiši sāk sadrupt, bet laiku sniegt palīdzību un ārstēšana, tas viss palīdz tālāk sakoriģēt un ievest normālās sliedēs. Корректировать и ввести в обычное русло. Вспоминаю один из случаев, когда Звонил боец, они в блиндаже их 8 человек. Они уже довольно длительное. Atceros vienu gadījumu, kad zvanīja karavīrs. Viņi blindāžā 8 cilvēki, jau diezgan ilgi bijuši kopā, uzkrājies nogurums un jau radies kaut kāds sabīkums, aizkaitinājums. Viņi man saka, mēs te sastrīdējāmies un viens ar otru vairs nerunājam, bet mums taču kopā jākaro. Ko darīt? Игорь, у вас бумага есть? Es viņiem saku, jums papīrs ir? Ir. Saku, nu tad salokiet lidmašīnītes vai vienkārši saburziet bumbiņās. Prasa kāpēc. Saku, pamēģiniet viens otru apmētāt. Viņš saka, Ļusja, mēs jau esam pieauguši veči, mums taču gadi 40+. Es saku, nu un kas? Jums katram iekšā dzīvo puisēns, kuru vajag izlaist ārā un mazliet izārdīties. Es prosa pabesīca. Nu, ladna, ja paprobuju. Nu labi, es pamēģināšu. Viņš man pēc 40 minūtēm pazvanīja un saka, Ļusja, mums te tāds jandāliņš bija, ar tiem papīrīšiem mētājāmies, kā varējām. Mēs izelpojām, mēs nolaidām šo tvaiku, smējāmies līdz asarām, un mums viss kārtībā. Mēs prosto daslios, nu mēs, u nas vse, u nas normalno. Katrā pieaugušā cilvēkā dzīvo maza meitenīte, mazs puisītis, kuriem ik pa brīdim vajag noņemt to pieaugušā cilvēka kaklasaiti un vienkārši izārdīties. Есть такая вот уже присказка, не так давно её оформили. Ir tāds teiciens, kad ukrainim slikti, viņš raud, kad kļūst vēl sliktāk, viņi dzied dziesmas, kad viss pavisam slikti, tad viņi smejas. Un tiešām ir daudz gadījumu, kad smiekli palīdz izelpot. Да, очень много случаев, когда действительно смех помогает выдохнуть. Вот герб из патронов. Tas augšā ģērbonis no patronām to uztaisīja viens no jūras kājniekiem, kurš tagad ir Mariupolē. Vēl pirms dažām dienām izgājuši sakariem, bet tagad vienkārši baidos zvanīt vai rakstīt, lai neizdzirdētu sliktāko. Нас не воюют ради того, чтобы убить кого-то. У нас воюют за мир.
Mēs nekarojam, lai kādu nogalinātu, mēs karojam par mieru, lai bērni, mēs paši, mūsu esošie un nākotnes mazbērni, lai viņi dzīvotu. Mēs aizstāvam savu dzīvi, aizstāvam savu nākotni. 8 gadu laikā neesmu dzirdējusi nevienu izsakāmies, ka karoja tur par kādu politiķi vai par kādām īslaicīgām lietām. Nē, karoja par savu māju, lai maniem bērniem būtu iespēja dzīvot, mācīties, strādāt, mīlēt, dzemdēt savus bērnus. Nesen vienai manai paziņai pasaulē nāca meitiņa. Viņa sociālajos tīklos ierakstīja, meita piedod, ka tevi dzemdēju tādos grūtos laikos. Bet mēs izdzīvosim. Tādēļ mēs dzīvojam. Tādēļ mēs aizsargājamies.